klasiskās mūzikas huligāni. Grupa Da Gamba ar unikālu koncertprogrammu Vivaldi Rocks. Antonio Vivaldi gadalaiki vēl nebijušā skanējumā koncertos 2. septembrī Jūrmalā, 18. septembrī Rezeknē, 1. oktobrī Cēsīs, 15. oktobrī Ventspilī, 28. oktobrī Jelgavā, 5. novembrī Liepājā, 12. novembrī Rīgā. Biļetes, biļešu pārdīs, kasēs un koncertu norises vietās. Atbalsta Dominiks, Radio SVH, kas jauns, draugiem, Inbox LV.